Ready? Go! Un ļoti patiesi par tvērienu, gaidām startu. Go! Stop! Don't move! Ready? Go! Un Edgars gaidu no čuks dobro pozīciju, bet... Ready? Go! Ļoti interesanta cīņa. Arnis Zoriks ļoti labā pozīcijā. Gaidam atkārtojumu startam. Un Arnis ir tās pēc centru. Go! Stop! Nākamā cīņa būs par iziešanu finālā. Go! Cīņa saidēs un... Tomēr... Go! Ready, go! Un cīņa ir āķos. Un cīņa āķos. Toms Rozīts, Oļegs Makārovs. Galds ir pa visu riebi. Tiesnešs cešās noturēt. Oļegs, tev augšā! Dob. Ready, go! Čērienis gaidām startu un Jūris Grīmbergs cenšās noturēt. Un Tīme. Un pārliecinoši ātri uzvar.